Re, viss ēters ir te! Pret termināļu būvniecības kultē iebilst piekrastes aizsardzības biedrība, kurā apvienojušies vietējie iedzīvotāji. Vienlaikus biedrība nenostājas pret pašu termināļa būvniecības ideju. Mēs neredzējam nekādu pamatojumu, teiksim, tam, kāpēc tas būs lēti, vai kāpēc tas būs izdevīgi. Un, protams, arī mums liekas jocīgi, ka šodien valdības lēmums tika pieņemts pirms ir noskaidrots ekonomiskas pamatojums. Tāpat mums, protams, padziļināti interesējoties par šo tēmu, mēs sapratām, ka tur ir virkne arī citu apstākļu, teiksim, nu, kāpēc ir jāveido termināls līci, cik tas ir izdevīgi, nu, vienkārši mums ir ļoti daudz jautājumu, cik tas arī finansiāli ir izdevīgi un kurš par to maksās, jo un kāpēc tieši uzņēmums, kuram ir ar pamata kapitālu tātad pār 10 tūkstošiem, nu, tagad tiek piespēlēts projekts par vairākiem 100 miljonu, nu, tas tā kaut kā neiet mums kopā, un tāpēc tas jau vairs nav tikai jautājums par vidi, bet arī par to, cik šis te attīstītājs ir